Re, viss ēters ir te! Kamēr Latvijas tenisa zvaigznes Ernests Gulbis cīnās par uzvarām pasaules sporta laukumos, Kuldīgas novada doma viņam uzdevusi novērst nelikumības īpašumlietās. Jau ziņojām, ka Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens bija atklājis, ka uz Gulbim piedrošās zemes uzceltas ēkas ar muzeju un bibliotēkas statusu. Par tām jāmaksā mazāks nekustamā īpašuma nodoklis nekā tad, ja tās būtu noformētas kā dzīvojamās mājas. Vairāk stāsta Audita Krenberga. Nedaudz vairāk kā mēnesis ir pagājis, kopš Ernesta Gulbja īpašumos tika atklātas nelikumības. Tagad šeit Kuldīgā novada doma, kā solījusi arī ir savākusi visu nepieciešamo informāciju, tāpēc vakar varēja notikt sēde, kur lēma par turpmāko rīcību. Būvniecības komisija atzina, ka pieļautie pārkāpumi ir divi. Pirmkārt, uz Gulbim piedrošās 40 hektāru lielās Ventas krasta zemes, starp kopumā septiņām savrupmājām viena ir reģistrēta kā bibliotēka. Tas nozīmē, ka jāmaksā mazāks nekustamā īpašuma nodoklis. Otrkārt, vēl viena ēka uzcelta vispār bez būvatļaujas. Projektā tā bijusi ierakstīta kā mākslas galerija. Lai gan Gulbja ģimenei piedrot daudz grāmatu un mākslas priekšmetu un iespējams tādēļ ēkas sākotnēji tā nodēvētas, tomēr tādā statusā tās noteikti palikt nevarot. Nosaukt jau mēs varam daudz kā, bet reāli ir jāsaprot, tā nav kā publiska mākslas galerija, un arī šis te klasifikācijas kods no kāprēķinās nodokļi ir paredzēts kā individuāli dzīvojamai ēkai. Tas finālā abas būs dzīvojamās mājas, jā? Ne dzīvojamās mājas, bet šis te kods, no kura aprēķinās nodoklis, būs kā individuāli dzīvojamai mājai, kas pēc būtības arī tās ir. Uz sēdi uzaicinātais Gulbja advokāts nespēja paskaidrot, kā un kāpēc nelikumības notikušas. To es tiešām šodien nemācēšu teikt, jo es arī Gulbja ģimeni pārstāvu tikai pēdējo apmēram gadu, un par tiem iepriekšējiem notikumiem man nav informācija. Respektīvi, jūs nevarat pateikt, vai tas bija nejaušība vai ļaunprātība? Nemācēšu atbildēt. Pēc konstatētā komisija atzina, ka ēka, kas nosaukta par bibliotēku, ir jāreģistrē kā dzīvojamā, bet nelikumīgi uzceltā vai nu jānojauc vai viss projekts jāsaskaņo par jaunu un jāsaņem būvatļauju. Gulbja pārstāvis solīja visu vērst par labu, un Gulbis gribot būvniecību turpināt savu vainu arī atzīstot. Viņš arī piekrīt tam, ka dokumenti ir jāsakārto, un šo būvniecību var turpināt, tad, kad tas ir izdarīts. Lielākais nodokļu atvieglojums radies no tā, ka Gulbja īpašums atrodas uz lauksaimniecības zemes, un tas ir atļauts. Bet bibliotekas statusa dēļ nenomaksātā nodokļa summa pagaidām bijusi niecīga tikai 59 eiro, ņemot vērā, ka Gulbja pārstāvis solīja nelikumības novērst, domas komisija sodu neuzlika. Uz jautājumu, kāpēc zemes dienests reģistrē dzīvojamo ēku kā bibliotēku, arī atbildi ir saņemta. Dienestam nav bijis pamata neticēt, ja Kuldīgas doma tādus dokumentus apstiprinājusi. Konkrētās būs īpašnieks vērsās Valstzemes dienestā par lūgumu aktualizēt datus par konkrēto būvi un iesniedz būvvaldes izdoto aktu par būves pieņemšanu eksploatācijā, uz kura pamata, tad arī mēs aktualizējam datus nekustamā īpašuma valsts kadastra informācijas sistēmā. Līdz ar to sanāk, ka arī Kuldīgas doma nav bez vainas, jo paviršība dokumentu gatavošanā ir pieļāvis tās būvinspektors. Audita Krenberga, Aigars Koveļevskis, Latvijas televīzija.